Kā mums skaidroja Zemgales priekšpilsētas tiesas priekšsēdētāja Daina Trēja, tiesnesis Erlends Ernstons sevi ir atstatījis, jo apsūdzētā Ivara Sergeta advokāts Artūrs Zvēselnieks ir viņa bijušais kolēģis. Tiesnesis Ernstons pazīst arī cietušo Skadmaņu ģimeni un uztura ar Zvēselnieku un Skadmaņiem virtuālu draudzību Facebookā. Bet tiesnese Dzintra Zemitāne personīgi ir bijusi labi pazīstama ar bojā gājušo ugunsdzēsēju Vilni Šteinīti. Šie fakti tiesneša prāt radīs aizdomas par viņu objektivitāti. Tiesas priekšsēdētāja gan tomēr neuzskata, ka šie būtu neapstrīdami interešu konflikta apstākļi, un tādēļ tiesnešu atteikšanās tiek atzīta par nepamatotu, un abiem ir dots uzdevums turpināt krimināla procesa veikšanu vismaz līdz pirmajai tiesas sēdei. Un tad arī noskaidrot jau tiesas laikā, vai dalībniekiem ir iebildumi pret kādu no tiesnešiem. Par to mēs vairāk stāstīsim šovakar Panorāmā.